Atklātas sievišķīgas sarunas par visu, kas tev sievietei svarīgs. Man tā ir revolūcija. Un bieži vien, kad tu taisi revolūciju, tu arī saproti, tie, kas tev atbalstīja, arī tevi atstāja, jo viņi nav ticējuši, ka tu līdz galam to revolūciju iztenosi. Ka ir jau arī brīži, kad jūs esat viens pats. Tie ir tie labākie, jo tad ir klusums un jūs iepazīstat sevi. Tu vari palikt un domāt, nu man jau te labi maksā, es vēl pastrādāšu vai tamlīdzīgi, bet kas attiecās uz attiecībām vai ģimeni, šāda schēma nestrādā. Un tas, man liekas, ir tāda banalizācija, kas ievieš žurnālu, dod tik lētus padomus. Tavs vīrs ir tava pirmā mīlestība? Nē. Nē, labi, ka mūsu ievas būs nemitīgi krāpi. Mīlestības tēma un vīrietis sieviete ir aktuālība kurā vecumā. Cik tev ir bijušas sievas? Tagad ir trešā. Cik tev ir bijušas sievietes? Cilvēku mūžs ir vienai mīlestībai par garu. Tas nav tik banāli, tikai sācoļi un pilnīga askeis. Tas nav tik vienkārši. Vakara šovā, starp mums runājot, otrdien 9:00.